Labdien! Es esmu stilista Ieva un šodien es jums pastāstīšu un parādīšu dažus padomus, kā uzklāt perfektu grimu. Veiksmīgi grimu ir jāsāk ar pilnīgi attīrītu sejas ādu, tāpēc ir jāizvēlas tam atbilstošs līdzeklis. Grīma bāzes ir ļoti dažādas. Taukainai ādai derēs matējošās, apsārtušai zaļganās, savukārt gaismu atstarojošās derēs jebkuram ādas tipam. Nākamais solis ir tonālā krēma uzklāšana. Mūsdienās ir ļoti daudz un dažādu produktu, ko izvēlēties. Ikdienas lietošanai varam izvēlēties BB krēmus, kas ir viegli sedzoši, taču maskējošākam efektam ir jāizvēlās tonālie krēmi, kas ir daudz sedzošāki, kuru toni pieskaņo kaklādai. Grīma pamatu var uzklāt ar dažādām metodēm – ar pirkstiem, otām vai sūklīšiem, kas būs ļoti ērti grūti aizsniedzamās vietās. Izteiktākiem sejas defektiem, kā piemēram tumšajiem lokiem zem acīm pumpām vai pigmentācijas plankumiem, ir nepieciešams korektors, kas parasti ir biezāks un sedzošāks nekā tonālais krēms. Tonālā krēma nofiksēšanai un spīdumu noņemšanai lieto birstošo pūderi, vislabāk caurspīdīgā krāsā, ko uzklāja ar lielo pūderotu. Ļoti svarīgi ir sejas ovāla korekcija, ko mēs veicam ar matētu tumšākas krāsas pūderi. Slaidākam sejas efektam mēs to uzklājam platā leņķī tieši zem vaiga kaulu. Svaigākam izskatam vaiga kauls akcentē ar sārtumu, taču zem uzacis klāja perlamutra spīdumu. Dabīgam uzacu efektam labāk izmantot speciālu sēnas ar smalu kotiņu. Pavisam vieglam dienas grimam vislabāk izvēlēties acu ēnu palicis neitrālos toņos, kuras uzklāja ar lielām, mīkstām motiņām. Izteiksmīgākam izskatam no acu sārējā kaktiņa apmēram 1/3 garumā velk līniju ar tumšo kontūru zīmumu. Acu krāsošanas nobeigumā ar zigzaga veidu kustībām no pašām saknītēm uzklāja skropstatuši. Ikdienas grima nobeigumā lūpas atdzīvina ar lūpu spīdumu. Šoruden atkal modē nākuši pilnīgi caurspīdīgi. Savukārt svinīgākiem brīžiem grimā pareizi ir izvēlēties tikai vienu akcentu – acis vai lūpas. Lai veiksmīgi uzkrāsot lūpas, ir jāievēro dažu principi. No sākuma tās ir jāiekonturē ar zīmumu, tad jāuzklāja lūpu krāsa. Lai tā būtu noturīgāka, lieko noņem ar salveti un lūpu krāsu klāja klāt vēlreiz. Izvēloties akcentēt acis, piemērot būs trīs dažādi savstarpēji saskanīgi toņi. Šoruden ļoti aktuāli, piemēram, ir tirkīs. Novēlot jums skaistus mirkļus, mēs no jums atvedamies!